Sveiciens vlogā. Mēs atkal apmeklējam aptieku. Raimo dodas pēc zālēm. Kakliņam bišķīt apaugstējies. Mēs dodamies uz Norvēģiju, uz Oslo, uz nu jau 10. ja nemaldos, vai 9. pasaules kausa posmu. Un šeit būs tikai divas distances, intervāls tāds 10. slidsolī un 20. klasikā. Jā, klasika pirmajā dienā, tāds ļoti īsts ātrs posms. Un Niks ir apslimis, tāpēc arī uz šeien nedevās. Uz šeien devās vēl Silvestrs. Un kā redzam arī Raimo, bet viņam arī viegli neiet. Esi bišķīt apaugstējies. Faringo sprejs ir. Faringo sprejs. Slimību jau imūns palīdz. Foršs ātrs lidojums uz Oslo. Pusotru stundu esam jau galā. Un tagad vēl 50 minūtes būs jābrauc ar šatlu līdz dzīvošanai. Nu, šis ir mūsu hatņiks. Skandiks. Izskatās jau diezgan iespaidīgi. Vai ne, Silvi? Izskatās ļoti labi, bet ir baigi augsts jākāp. Iebraucamais ceļš. Parkings. Dodamies uz trasīti. Trasīti uz Holmenkollenes trasi. Vienu no krūtākajām, slavenākajām trasēm pasaulē. Kurā Nortuks 11. gadā vinnēja 50. Ļoti skaisti. Vinnersprinten, og her sørger Petter Northug for en perfekt avslutning på Oslo-VM. Han tar femmilsgullet! Femmilskongen Petter Northug! Og gjør det igjen! Og gjør det bronse! Slēpāšanas vērts ir labi. Es domāju, ka nē, jo tur gan jau ir šitiem ten smērētavas. Nu, esam pašā rīta agrumā, kad neviena vēl nav pirmie trasē. Tas paugurs, kur Norča visus izkapāja. Ja, det er fantastisk! Han avgjør sitt tredje gull der oppe, suser over broa, har 100 meter igjen, og gir... Skaisti jau. Silvi, ko tu? Jā, netiekam iekšā, mums nav atslēgu. Jā. Raima aizgāja pēc atslēgām. Mēs baudam skatu tikmēr. Nu, mēs vispār jau izstaigājāmies pa pilnīgi visurien, kur varēja. Mēs no augšas nogājām tur lejā, tad aizgājām uz turieni, tad pa leju tur gājām pa stadionu uz to pusi, tad uzgājām augšā, tur aiz mājas, tur bija viena, tur bija firmaču vakskabīnes. Un tad mēs gājām tur augšā, vēl augstāk, tur bija lielās pūres, un tad mēs nonācām te lejā, un atnācām līdz šienei. Mēs jau principā pusstundu soļojam un meklējam, kur savaksēties. Jā, un cerams, ka mums Sviks aizdos galdu vai kaut ko tādu, un tad mēs varēsim nokasīt slēpes uz testa. Jo mēs viņiem tā runājām, un viņiem pazuda vidiņš, un tas, kur uzlikt slēpes, tā kā profils līdz ar to. Situācija nav spoža, ceram, varbūt, ka Igauņi varēs palīdzēt vai vēl kāds. Situācija ir spoža, jo saulīt palīdz. Jā, bet viņi mums palīdzēs, varbūt, nokasīt Sviks vēlāk, tā kā tā. Man vēl jāpaspēj skolas testu bišķīt. Es domāju, ka man ar 2,5 stundām pietiks, bet izskatās, ka galīgi nepietiks, jo mēs pēc stundas tikai sāksim slēpot, tā izskatās. Te ne viņš nāk. Vai šīs būs great success? Vai mums te būs slēpes? Es pat nesamaksā. Mēs slēpes atdevām viņiem pasaules čempionu. Gribējām atdot, lai Čepoli aiziet līdz Oslo. Beigās viņus vajag atstāt vakskabīnē. Mēs viņu būsim atstiepuši atpakaļ un noliksim, lai mums ved uz pasaules kausu Oslo. Tā kā te nav.
Mums varbūt ir otrajā. Mums ir tik daudz reāli vietas, kur smērēt, bet mums nav ar ko smērēt un ko smērēt. Sekojam līdzi. Jā, slēpes mēs atstājām viņiem Trondheimā un tad samaksājām, lai Norvēģi aizved viņas uz šejienu uz Oslo. Un pagarājam, šitā. No tā mēs esam tikuši, cerams, līdz konteineriem. Pašā kalna augšā. Nordic Combine. Ai. Nu vēl augstāk viņi nevarēja uzbāzt to storidžu. Jā. Silvim zināmas priekšrocības. Mēs tikām pie čeholiem, tā kā esam vienu soli tuvāk treniņam. Vai ne, Raimo? Atradām čeholus Nordic Combine storidžā. Viņi kaut kādā veidā te bija atkūlušies. Un tagad dodamies lejā atpakaļ. Mēs ņemamies pa Sviks būdiņu. Silvis slēpē pēdus arī. Raimo kasanos slēpes. Viņiem atšusiņi. Nu kopumā, jā, viss Sviksa. Viņi mūs ielaid iekšā, nu viņi mums arī smērēs slēpes, bet tā kā viņiem nav laika, tad mēs paši ātri sagatavojam savu slēpes testam, un man pēc stundas jau būs skolā tests. Tā kā visu mūs testē. Visa dzīve testē. Jā. Esam aizgājuši uz veicīti, noskrējām lejā, tagad kāpjam kalnā, bijām pēc jogurtiņiem, mačiem, dzirdīšanai, tiesa. Mūs īsti neviens nedzirdīs. Mēģināsim kādam palūkt rītā pirms starta. Un savu darbiņu būsim izdarījuši, pudeles būsim sagādājuši. Tā kā, jā, nu sliktākajā gadījumā brauksim 20 bez dzeršanas. Jā, ārā ir ļoti labs laiks un tā kā trase bija pārsteidzoši sausa pat. Un, likās, ka varbūt nav jāņem paši siltākās slēpes, bet beigās jau tomēr paņēma, jo rītā starts mums ir 2 un gan jau tomēr bišķīt trase atlaidīsies. Slēpes mums smērē Sviks un šodien mēs šādi atstājām viņas pieslietas pie busiņa, jo viņi kaut kad bija aizdevušies, viņi teica atstājot, te jau uz rītdienu būs gatavs. Tā kā šobrīd ar šādu servisu un līmeni mēs startējam pasaules kausā. Līmeni, jā, tā kā. Bet tas ir labākais, kas mums ir šobrīd, un paldies Sviksam, ka viņi var uzsmērēt. Tā kā tas arī ir fakts, un ja nē, tad mums vispār būtu ļoti grūti. Pirms sacensību dienā. Vai parādīsi, ko šodien ēd brokastīs pirms starta? Nu, šitas īsti nebūtu pirms starta, gan jau pusdienas arī vēl jo starts vēl. Jā, starts ir 2, man 20, tev pat vēlāk. Jā, bet nu parādīsim, ko mēs ēdīsim. Tāds bišķi aizsmacis izklausies. Bišķi ir ieķerts. Jā, man bišķīt arī ir iesmas. Un kakls tāds viegli. Nu, sāpošs. Man tā sagribējās ēdienu, ka es aizmirsu par filmēšanu. Silvi, kas tev vēl tur ir atlicis? Man ir vēl 2 maizītes. Pankūka ar ievārību. 2 tomāti. Vienkārši prikolu pēc. Un tad ir krosants. Krosants un tas veidojums ar šokolādu. Jā. Un karstā šokolāda. Bija karstā šokolāda. Bišķīt kakliņa. Nav ko? Esam tikuši līdz smērētavai. Ko mēs? Ko? Bāzīte. Pie Silviju bija bāzīte. Pagaidā. Tas. Tu paņēmi to paciņu? Jā. Nu jā, vienvārds sakot, mēs no rīta sagādājām uzlīmes. Flora testam sacensībām izņēmām numurus, nodevām Skandināvijas kausa medaļas, jo Latvijā nenotika Skandināvijas kausa. Tagad neskapēc, jā, jo sniegs nebija sagatavots. Tagad Raimo smērēs slēpes testam un testam treniņam.
Bāzīte. Pie tevis bija bāzīte. Es tev atdevu viņu, ne? Nevar būt. Tu viņa kaut kur te nolikt, tu viņa kaut kur iekšā nolikt? Man liekas, es tev viņu iedevu. Nā. Man nebija vietas, kur ķipa šitajā ten likt termosā. Nu, ja nav manā termosā. Vai varbūt pie tevis ir, ja tu likt pēdējais bāzīti? Nē, tā nevar būt. Bāzītis nav pie maniem. Nu, nezinu, vienvārds sakot, sataisīsim slēpes treniņam un tad močīsim treniņu iesildošo. Pašlaik mums slēpju nav, viņi ir kaut kur devušies uz testu. Gaidām. Uzvanījā, viņi teica, ka jāgaida. Bet mēs stāvam vismaz pie Behas. Nu, mačs ir, maigi sakot, briesmīgs bija. Es teiktu, ka man vēl piesniegs Trondheimā bija tikpat briesmīgs, bet tur vēl vismaz bija kaut kāda atmosfēra. Šeit bija vienkārši briesmīgi. Neturēja vispār. Kā vispār slīdenība. Tagad klips no trases. Jā, es ceru, ka te būs kāds klips. Nu, varbūt, nu, ja būs, tad es ielikšu. Un es nostūmos praktiski visu 20-nieku. Tur slīdēšana bija ok, slīdenība, bet turamība bija briesmīga. Tā kā vispār neturēja. Reku Raimo teica, ka viņam turēja pavisam nedaudz. Silvis. Nu, man turēja, bet man liekas, ka man baigi labi neslīdēja. Jā, bet, nu, kopumā labi, mēs kaut ko arī tā kā nebijām sarunājuši. Labi, nu, bijām sarunājuši, ka uz 1:30 mums Sviks iedos slēpes, bet viņi bišķīt aizkavējās. Un uzreiz notestējām slēpes un praktiski bija jāiet uz startu, jo nekur vairs iesildīties neļāva pa trasi. Un tā mēs gājām uz startu un slēpes neturēja vispār. Es nostūmos, pārējie kaut ko nospirinājās. Un ar to arī gonka beidzās šodien. Paldies par uzmanību. Šodien Raimo nestartēs, jo ir bišķīt apslimis. Nu, mums arī nav 100% veselība, bet brauksim pēdējo šīs sezonas 10-nieku slidsolī. Silvim starts 2:11, man 2:06, tā kā 6 minūtes agrāk. Un cīnīsimies, jā. Kārtējo reizi. Šodien vajadzētu būt labāk, ir 2 apļi. Piečukam ir slidsolis. Tā kā trase arī izskatās nelēna. Tā kā visam vajadzētu būt labi. Raimo, cerams, iefilmēs mums kādu video materiālu, kā mēs mokamies. Ja jūs jautājat, kā mums iet, tad reku Igauņu vakskabīne, tīram slēpes nost. Treniņam aizmirsām, ka mums nav nokasīts neviens slēpes uz treniņu. Silvestri darbojas. Labi, ka mums ir tik atsaucīgi kolēģi. Davai. Jābūt ātri forši, bet nav ātri. Jā, ir tāds baigi, tāds sausais sniegs, tāds grūti izstāstīt, viņš tāds neinteresants. Tā kā, man liekas, viņš ir izkaltis, varētu teikt. Viņš, nezinu, kaut kā... Nē, nu vienkārši saulē, viņš vēl nekaltē vaļā. Nu jā, tā kā tā. Bet, nu, šodien arī emocijas nekādas. Tāds vienkārši braucām. Var just, ka muskuļi ir pilnīgi tukši. Vienvārds sakot, Oslo posmu finišējam. Es droši varētu atzīt šo par vissliktāko posmu sezonā. Viss riebīgāko, ne?